Sveicināti! Priekšvēlēšanu gaisotnē pie mums Delfi studijā atkal ir politiķi, kuri gatavi cīņai par vēlētāju balsīm, sirdīm un vietu Saeimā. Šoreiz tiekamies mazliet citā formātā – vēlēšanu viktorīnās Saeimas labirints. Divos viktorīnas raidījumos pārbaudīsim kandidātu erudīciju, arī dzen veiksmi un prasmi uzrunāt vēlētājus. Viktorīnas laikā būs gan jautājumi ar atbilžu variantiem, gan bez tiem. Būs jāskaidro dažādi ar politiku vairāk vai mazāk saistīti jēdzieni, kā arī viktorīnas dalībniekiem bija jāsagatavo mājas darbs uzruna gadumijā. Viktorīnas raidījumos piedalās pa vienam pārstāvim no katra vēlēšanu saraksta, kurā reitings augustā pārsniedza 2% slieksni. Šādu sarakstu ir 12, tāpēc, lai rūpīgāk vērtētu katrā pārstāvja apķērību un talantus, notiek divi šādi viktorīnu raidījumi. Katrā no tiem tika aicināti piedalīties 6 sarakstu pārstāvi, kuri sagrupēti atbilstoši centrālās vēlēšanu komisijas izlozētajai secībai, sarakstu secībai vēlēšanās. Katra partija kandidātu, kuru sūtīt pie mums uz viktorīnu, izvēlējās pati. Un tātad pirmajā viktorīnas raidījumā Saeimas labirints piedalās jauno vienotību pārstāv Kārlis Šadurskis. Sveicināti! Latvijas Krievu Savienība Andrejs Pagors. Labdien! Zaļo un Zemnieku Savienību Krists Bergāns Berģis. Sveiki! Sociāldemokrātisko partiju saskaņa Aleksandrs Kazečkovs. Labdien! Bet Nacionāla apvienība Visu Latvijai Tēvzemē un Brīvībai LNK pārstāv Jānis Vitenbergs. Sveicināti! Savukārt partijas stabilitātei savu pārstāvi uz viktorīnu nevēlējās sūtīt, aizbildinoties ar aizņemtību, tāpēc viņu vieta studijā ir tukša. Pirms sākam dalībniekiem gribēju visiem jautāt vienu jautājumu. Vai jums ir svarīgi, cik zinošs un izglītots ir Saeimas deputāts, vai arī svarīgāka jūsuprāt ir prasme visu ātri sameklēt internetā? Pulksteņa rādītāja virzienā, Šadurs kungs vispirms. Nu, laikam svarīgi būtu, lai vēlētājiem tas būtu svarīgi. Internetā visu, ko var atrast, bet tad vēl ir jāpārbaudāvot ticamība. Pagor kungs? Nu, principā šodien es varu piekrist Kārlim Šadurskim, jā. Galvenais, lai tā patiesa būtu informācija, nebūtu nekādas propagandas. Kristis Bergens Berģis? Jā, es laikam uzskatu, ka ir jāspēj modernajā laikmetā, ir jāspēj atrast visu informāciju, nu, ir pieejama, tāpēc iespēja ir arī atrast internetā, un tāpēc būtu diezgan svarīgi spēt arī to izdarīt, bet, protams, arī jāzina, ko meklēt un kā meklēt, un tas jau laikam vairāk ir par erudīciju un spējām. Tā kā tas tāds kopējs jautājums. Aleksandrs Kazečkovs? Jā, es domāju, ka šajā gadījumā es pievienošos tā kā jaunākajai paaudzei, ja, kā svarīgs, protams, arī ir pamatzināšanas, bet arī spējas, jaunas spējas, ja, kā internets un vispārējais, ja, protams, arī ļoti pieprasītas. Jānis Vitenbergs? Es domāju, jābūt zināšanām, lai ātri atrastu. Bet pamatzināšanām nav jābūt? Nu, tas arī ir pamatzināšanas, ja, lai izvērtētu to, ka tu esi atradzis, vai tas ir atbilstoši tai situācijai, vai tas ir tiešām tas, kas ir vajadzīgs. Tā kā nevar iztikt bez abām šīm prasmēm. Tātad šādi ir jūsu viedokļi, bet pirms ķeramies klāt viktorīnas jautājumiem, pastāstīšu par viktorīnas pirmo kārtu. Tajā būs 10 jautājumi, katrā 6 atbilžu varianti, laiks apdomāšanai pusminūte. Katrā no jums priekšā ir planšeta dators, tajā jānospiež viens no atbilžu variantiem, kuru uzskatāt par pareizu. Uz katru jautājumu iespējama tikai viena pareiza atbilde, un pēc attiecīgās pogas nospiešanas atbildi vairs nav iespējams mainīt. Nozīme ir arī ātrumam. Tas dalībnieks, kurš pareizi atbild visātrāk, saņem vairāk punktu nekā pārējie, kuri domā ilgāk. Maksimālais punktu skaits šajā kārtā 15 līdz 5 punkti, bet nepareiza vai laikus nenospiesta atbilde nozīmē 0 punktu. Atbildēšanai tiek dotas 30 sekundes kopš mirkļa, kad būšu nosaucis gan jautājumu, gan atbilžu variantus. Vēlu veiksmi un sākam viktorīnas Saeimas labirints pirmo kārtu. Tās nosaukums Zini vai mini. Sākam ar jautājumu par ģeogrāfiju, kurā novada atrodas Latvijas ģeogrāfiskais centrs. Un varianti šeit ir šādi. Tukuma, Ogres, Cēsu, Mārupes, Limbažu vai Siguldas? Sigulda.
Sākam laika atskaiti, lai pareizi atbildētu šo jautājumu, droši vien ir jāatsauc atmiņā novadu karte, kāda tā mums ir jau vairāk nekā gadu kopš pagājušā gada 1. Jūlija. Dalībnieki ir atbildējuši. Gribēju jautāt Kazačkovu kungam, kāpēc šķiet, ka Mārups novads? Nu, tā īstenībā bija tāda sajūta, ka atceroties geografisko karti, jā, kā varētu būt tāds izcīnījums. Noskaidrosim pareizo atbildi, bet vispirms, ko tad īsti uzskata par geografisko centru? Tas ir punkts, kur aprēķina kā viduspunktu starp pretējo debes pušu proti ziemeļdienvidu un austrumu rietumu galējiem punktiem. Un Latvijā tas atrodas Ogres novadā. Tātad šeit mums ir ļoti daudz pareizu atbilžu. Jāpiebilst, ka pirms novadu reformas tas atradās Ikšķils novadā, kura teritorija nu ir Ogres novada sastāvā. Turpinām ar jautājumu par likumdošanas niansēm. Kuru no šiem likumiem var nodot tautas nobalsošanai? Kāra klausības likums, likums par nodokļiem un nodevām, likums par valsts budžetu 2023. Gadam, muitas nodevu likums, likums par izņēmumu stāvokļa izsludināšanu vai likums par pašvaldībām. Apdomāšanas laiks ir sācies. Tātad šis ir jautājums par pilsoņu politisko līdzdalību lēmumu pieņemšanā. Mums vēl Pagora kungs nav atbildējis. Nu, pat ir arī dzana atbildējuši visi. Šeit ir bijusi zināma vienprātība atbildot uz šo jautājumu. Gribēju Šadurskunkam pavaicāt, kāpēc šķiet, ka likums par pašvaldībā? Nu, tāpēc, ka nevar nodot tautas nobalsošanai to, kas ir saistīts ar budžetu nodokļiem nodevām, nu, teiksim, finanšu sfēru, nu, un tad mums paliek F. Jā, un atbildi ir pilnīgi pareiza. Tautas nobalsošanai var nodot likumu par pašvaldībām. Tālāk jautājums par vēsturi un literatūru. Rakstnieks Jānis Ūdris grāmatā Trīs Annas izteicis pieņēmumu, ka Latvijas Republikas valstiskās atzīšanas veicināšanā liela nozīme bijusi kādai Zigfrīda Annas Meirovica studentu korporācijā iegūtai prasmei. Kas jūsuprāt ir šī prasme? Šeit varianti šādi – balles dejas, paukošana, latīņu valoda, jāšana, alus ātradzeršana, stenogrāfija. Aiziet 30 sekundes. Te nu mēģināsim savā iztēlē pārcelties uz to laiku, kad tapa Latvijas valsts un padomāt, kas tajā laikā varēja būt populāri. Gaidām vēl atbildes no Šadurska kunga un Pagora kunga. Nu pat ir atbildējuši visi, kāpēc Pagora kungam šķiet, ka tā ir jāšana. Es, protams, būtu atbildējis alus dzeršana, jā, bet... Tas tuvāk? Nu jā, es domāju, ka tas ir tuvāk, tāpēc, ka Latvija ir ļoti veca tradīcijas tieši alus ražošana. Bet šeit, es domāju, jāšanā tas ir tais laikas bija vairāk aktuāls. Un tagad noskaidrosim pareizo atbildi. Šī grāmatā pieminētā prasme ir balles dejas. Arī ar nākamo jautājumu centīsimies atcerēties vēsturi, kādām vajadzībām sākotnēji tika uzbūvēta pašreizajā Saeimas ēka. Atbilžu varianti – Līvu karavīriem, Livonijas ordeņa biedriem, Vidzemes bruņniecībai, Tirgoņu brālībai, armijas ģenerāļu dzīvošanai vai viesu uzņemšanai. 30 sekundes jūsu atbildēm. Te droši vien jāpadomā un jāmēģina atcerēties, kad tad Saeimas nams īsti ir uzbūvēts. Vēl gaidām no Pagora kunga atbildi. 8 sekundes ir palikušas, vēl pēdējā iespēja. Es kā James Bond pēdējā sekundes. Glābi pasauli. Tātad... Gribēju jautāt Kristam Berganam Berģim, kāpēc domājat, ka Vidzemes bruņniecībai? Jā, šis īstenībā jautājums, kur es
nesen lasīju, bet tad man, es nezinu, vai tā gluži būs pareizi, bet tas likās intuitīvi tīri, kad vajadzētu būt šīm. Tātad vairāk minējāt? Šajā jautājumā vairāk minēja, bet nu, tas, kā jūs teicat, Šadurskungs, nesakiet priekšā. Bet, kā jūs teicat, tas parādījās īstenībā arī rakstos, nesen pat arī par šiem delfiem, ja nemaldos, bija par 100 gadus. Tā kad, jā, tāds jautājums. Jā, nu, Šadurskungs jau ieminējās un sāka teikt priekšā, tie arī pareizi atbildē. Nams sākotnē kalpoja Vidzemes bruņniecības pašpārvaldes orgāna Vidzemes landtāga vajadzībām. Tātad pareizā atbilde ir variants C – Vidzemes bruņniecībai. Ar nākamo jautājumu pievērsīsimies deputātu gaitām Saeimā. Leģendas vēsta, ka būdams jautrā noskaņojumā, šis Saeimas deputāts mēdzis Saeimas kafejnīcā pasūtīt smilšu rausi. Kā sauc šo deputātu? Joahims Zīgrists, Pēters Apins, Imants Kalniņš, Raimonds Pauls, Andrejs Pantelejevs vai Ivars Godmanis? Kārlis šo zinās. Tiem, kurus ievēlēs nākamā saimā, protams, arī būs šī lieliskā iespēja un privilēģija baudīt smilšu rausi saimas kafejnīcā. Jā, tā noskaņojumā. Smilšu raušu. Kāpēc Kazačkova kungs domā, kā Joahims Zīgerists? Es domāju, no tā viedokļa, ka droši vien visiem pareijiem saimas deputātiem tāda iespēja bija jau faktiski dzīvojot Latvijā. Un šis cilvēks faktiski tā kā kādu laiku uzturējis Latvijā, ja? Nu, tad viņš arī gribēja pamēģināt kaut ko tādu. Arī Videnberga kungs izvēlējās variantu A, tad Joahims Zīgerists, kāpēc? Nu, es nepazīstu Joahims Zīgeristu, bet nu, tas jautājums... par jautro noskaņojumu, jautro prātu, nu, es domāju, ka... Saistās tieši ar Joahim Zīgeristu. Man viņš ar banāniem saistās, bet lai iet arī tas smilšraus. Un pareizā atbilde ir Imants Kalniņš, kurš ir autors dziesmā ar nosaukumu Smilšu rausis, kas sāks ar šādiem vārdiem. Puisīt, kāpēc smilšu rausis drūp un ārā jūk, kāpēc malni padebeši pāri ceļam mūk. Pievēršamies jautājumam, varbūt mazliet nopietnākām, par tiesu varu. Kuru no šīm tiesu institūcijām neparedz Latvijas Republikas normatīvi akti? Satversmes tiesa, šķīrēja tiesa, zvērināto tiesa, kara tiesa, senāts vai ekonomisko lietu tiesa? Jāpdomā, kuras no šīm tiesām pie mums darbojas un kuras ne? Turpinās laika atskaite. Lielākā daļa dalībnieku ir savas atbildes iesnieguši. Gaidams Pagorkungu. Pagorkungs arī savu atbildi ir sniedzis. Un tieši viņam arī gribēja jautāt, kāpēc šķiet, ka ekonomisko lietu tiesa. Nu, godīgi sakot, mana pieredze ar pareim ir, kas saistīts bija, bet konkrēti šī varianta es tā kā izņemu. Jā, šajā jautājumā tomēr šī atbilde nebūs pareiza. Pareiza atbilde ir zvērināto tiesa, to mūsu tiesu sistēma neparedz. Turpinājumā par sievietēm politikā. Starpkara periodā tikai viena sieviete tikusi ievēlēta par Saeimas deputāti, nosauciet viņu. Kā atbilžu variantus piedāvāja šādus Latvijas vēsturē nozīmīgus sieviešu vārdus. Berta Pīpiņa, Elza Rozenberga, Ivanda Kāja, Anna Brigadere, Biruta Skujniece vai Emīlija Benjamiņa. Ja tiešām sievietes savulaik politikā ir bijis retums, nu, zīmīgi kā arī uz šo Viktorīnu partijas nezinu, kāpēc nav sūtījušas sievietes, ceru, ka tā ir tikai nejaušība. Kazačko kungs, ar ko jums atmiņā iespiedusies Elzas Rozenbergas darbība? Es atklāt sakot, šajā gadījumā izvēlējos tīri intuitīvi, ja, jo faktiski es domāju, ka lielākai daļai arī no kolēģiem ir tāda visnotaļ nosacīta zināšanas par to periodu un konkrēti personāžu. Bergens Berģis izvēlējies variantu Berta Pīpiņa, kāpēc?
Ja nevēlos, viņa bija Rīgas domas deputāte. Man iesviedas atmiņā kā tāds, bet varbūt es esmu kaut kāds sajauts, bet manuprāt tā bija Rīgas domas deputāte, diezgan slavena. Un jā, tādēļ izvēlējos viņu. Diezgan daudz atbildēja, izvēlējās variantu B, ka tā varētu būt Elza Rozenberga jeb Aspazija. Ja domājat, ka tā bija Aspazija jeb Elza Rozenberga, tad viņa ir bijusi tikai satversmes sapulces deputāte. Tādēļ Berta Pīpiņa ir pareiza atbilde. Viņa bija Latvijas žurnāliste, rakstniece un politiķe 4. Saimas deputāte. Ar nākamo jautājumu pievēršamies vēl mazliet senākiem laikiem. Tiek uzskatīts, ka Latvijas Republikas aptuvenās kontūras 20. Gadsimta sākumā Cīrihē uzzīmējis politiķis Miķels Valters. Ko atbilstoši leģendām viņš izmantojis šim zīmējumam? Sniegu, alus putas, ogli, zoba pastu, asinis vai sarkanu tinti? 30 sekundes apdomāšanai. Šķiet, ka itin visas nosauktās lietas ir piemērotas zīmēšanai, bet kura varēja tikt izmantota Cīrihē pagājušā gadsimta sākumā? Kāpēc Vitenbergkungam šķiet, ka tā varēja būt ogle? Zinājāt vai minējāt? Es minēju, un nu, man liekas, ka ogle tas tāds reāls priekšmets, ar kuru varētu to kontūru uzzīmē tā kārtīgi pareizi, tāds no alas putas sniegs, ja tur tas varētu būt sarežģīti. Mūsdienās zīmē ar datoru, bet pagājušā gadsimta sākumā ar ogli. Varbūt, jā. Ķeramies klāt pareizās atbildes noskaidrošanai. Laika biedri kā leģendu atceras Cīrihes krodziņu, kurā Miķels Valters uz galda izlietajās alus putās zīmēja neatkarīgās Latvijas valsts kontūrs. Tajā laikā doma par neatkarīgo valsti tika uzskatīta par utopiju. Tātad pareizā atbilde ir alus putas. Ķeramies klāt nākamajam jautājumam. 1993. Gada Saeimas vēlēšanās vēlējās piedalīties partija ar nosaukumu Muļķu partija. Tomēr šāds nosaukums netika reģistrēts, un partija bija spiesta vēlēšanās startēt ar nosaukumu Latvijas laime. Kāds bija atteikuma iemesls reģistrēt nosaukumu Muļķu partija? Tie arī atbilžu varianti. Nosaukums tika atzīts par aizvainojošu. Nosaukuma saīsinājums sakrita ar ministru padomes nosaukuma saīsinājumu. Nespēja iesniegt dokumentus, ka visi partijas biedri ir muļķi. Partija ar tādu nosaukumu jau bija reģistrēta. Nosaukums bija Kirilīcā vai iebilda Krāslavas rajona muļķu ciema iedzīvotāji. Aiziet 30 sekundes. Tātad runa ir par 5. Saeimas vēlēšanām, kuras bija pirmās Saeimas vēlēšanas pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas. 23 partiju konkurencē Latvijas laimes saraksts tomēr neguva pietiekamu atbalstu, lai iekļūtu Saeimā. Tātad Šadurska kungam šķiet, ka nosaukuma saīsinājums sakrīt ar ministru padomjas nosaukuma saīsinājumu. Kāpēc izvēlējāties šo variantu? Kaut kur atmiņas dzīlēs atceros, ka iemesls, nu, visloģiskākais, protams, būtu A, bet nu, to tā kā grūti formāli pierādīt, un tad izvēlējās formālo iemeslu MP. Kāpēc jums šķiet, ka aizvainojošs varētu būt bijis arī dzam? Nu, tas tā kā diskreditē pašu vēlēšanu procesu, nu, muļķu partiju, nu, nelāgi skan. Pareiz atbilde. Nosaukuma saīsinājums sakrita ar ministru padomes nosaukuma saīsinājumu. Kad partijai atteica reģistrāciju, taisveidoja vēlēšanu apvienību Latvijas laime, un viņa saukļi bija mēs zaksim mazāk nekā citi un katram muļķim vietu Saeimā. Un te arī pirmās kārtas noslēdzošais 10. Jautājums. Nosauciet politiķi šī citāta autoru. Vai daudz ir to, kas pa naktīm mācās angļu valodu? Vai daudz ir to, kas notīra sniegu savas mājas priekšā? Nē. Daudz ir to, kas nevīžo zobus iztīrīt. Daudz ir to, kas nevar savas bikses izmazgāt. Kur nu vēl izgludināt? Piedāvāju šādus atbilžu variantus. Andris Šķēle, Einārs Repše, Juris Dobelis, Indulis Emsis, Aigars Kalvītis vai Artus Skaimiņš. Pusminūte apdomāšanai sākas.
Šie, protams, ir atmiņā paliekoši vārdi, bet vai to autoru atceras arī mūsu Viktorīnas dalībnieki? To tūdaļ noskaidrosim. Pagaļu kungs domā, ka tas ir Indulis Emsis. Kāpēc izvēlējāties D variantu? Nu, man bija vairāki varianti. Seši. Jā. Un bija septītais variants nebalsot, bet es izvēlējos, man kaut ko atmiņā ir, ka tas tieši šī vārdi pieder viņam. Varbūt es kļūdos. Tūlīt uzzināsim. Jā, tūdaļ uzzināsim. Pareizi atbildšos vārdus gadamies uzrunā 1996. Gada 31. Decembrī teica tā laika premjers Andris Šķēle. Tik tālu Viktorīnas Saimes labirintas pirmās kārtas 10 jautājumi. Tagad paskatīsimies, kā tad mums pirmajā kārtā ir gājis, cik punktu katrs ir savācis. Jānis Vitenbergs šobrīd trešajā vietā ar 70 punktiem, Kristis Bergens Berģis ar 86 otrajā un neliels izrāviens uz priekšu pirmā vieta šobrīd. Tiešām tikai šobrīd Kārlim Šadurskim. Protams, šī ir tikai Viktorīnas pirmās kārtas rezultāti, tādēļ ir vērts neatslābt un savu apķērību un erudīciju izrādīt arī Viktorīnas turpinājumā. Viktorīnā Saimes labirints ķeramies klāt otrajai kārtai sadaļai erudīcija. Par otrās kārtas noteikumiem arī tajā būs 10 jautājumi, bet šī spēles sadaļa būs maķenīt grūtāk. Dalībniekiem būs jāsniedz precīza atbilde uz jautājumu, bet atbilžu varianti netiks piedāvāti. Noklausoties jautājumu, dalībniekiem, kuri domā, ka zina pareizo atbildi, jānospiež jebkura poga planšetdatorā, to ir iespējams izdarīt tikai tad, kad ir sācies apdomāšanās laiks. Iespēja mutiski atbildēt, tiks tam, kurš pogu nospiedis būs pirmais. Ātrāko nosaukšu pats un arī došu vārdu atbildēšanai. Pašiem no vietas nevajag runāt. Ja dalībnieks uz jautājumu atbild nepreizi, viņš no spēles konkrētajā jautājumā izstājas un otrreiz uz šo jautājumu atbildēt nevar. Pēc nepreizes atbildes apdomāšanās laiks turpinās, šis ir būtiski, un tam, kurš no palikušajiem vēlas atbildēt nākamais pogā, ir planšetdatorā jāspiež atkārtoti un pie iespējas atbildēt atkal tiek nākamais ātrākais kandidāts. Un tā turpinām, kamēr tiek nosaukta vaina pareizā atbilde vai arī beidzas apdomāšanās laiks. Daļai pareizes atbildes vai atbildes, kuras tiks nosauktas no vietas, nepiesakot savu iespēju atbildēt, netiks ieskaitītas un par tām punkti netiks piešķirti. Katra pareiza atbilde ir 10 punktu vērtībā. Kopējais laiks atbildēm uz katru jautājumu ir 30 sekundes. Ķeramies klāt otrās kārtas jautājumiem. Pirmais. Kas atbilstoši satversmes 99. Pantam ir atdalīta no valsts? Šķiet, ka Andrejs Pagors ir gatavs pirmais atbildēt. Baznīca. Tieši tā. Atbilde ir pilnīgi pareizi. Vai zināt, cik pantu kopumā ir satversmē? 16. Paldies, piekrītu. Jā, Vitenbergs pasteidzās pirmais atbildēt, bet šis bija papildi jautājums, pār kuru punkti netiek piešķirti. Viens ir izslēgts. Atņemā man punktus, jā, tas nozīmē. Negluži, tā nav. Turpinām. Nosauciet mēnesi, kur atzīmē Latvijas starptautisko atzīšanu de jure. Aiziet 30 sekundes. Un atkal Pagoru kungs vai nu veiklāki pirksti ātrāk trāpījāt uz planšeta datora. Mais mēnesis. Maija. Diemžēl nepareizi. Turpinām laika atskaiti. Tad mums ir Šadurska kungs ir gatavs atbildēt. Kurš mēnesis? Augusts. Nepareizi. Turpinām tālāk. Kristis Bergens Berģis ir gatavs atbildēt. Novembris. Tomēr nepareizi. Zinājāt vai minējāt, tātad acīm redzam tikai minējāt. Nu. Tālāk Vitenberga kungs ir gatavs sniegt savu atbildi, savu variantu. Es arī minēšu. Un es teikšu, ka tas ir decembris. Atbilde nepareiza. Nu, mums ir palikuši tikai 8 mēneši atbilžu variantiem. Un mums ir atlicis tikai viens spēles dalībnieks,
kurš joprojām apdomā, kuru variantu izvēlēties, nevis variantu, bet kurš mēnesis varētu būt īstais, kad atzīmējam Latvijas starptautisko atzīšanu de jure. Tātad, Kazičko kungs, jūsu versija? Varētu būt marts. Arī dzem nepareizi. Tas ir janvāris un konkrēti 26. Janvāris. Tālāk jautājums par Latvijas novadiem. Iedzīvotāju skaita ziņā mazākajā Latvijas novadā 2022. Gada 1. Janvārī dzīvoja vien 3915 cilvēki. Nosauciet šo vismazāko novadu. Jānis Vitenbergs ir gatavs atbildēt. Kāda ir jūsu atbilde? Valks. Atbilde nebūs pareiza. Turpinām spēli, turpinām laika atskaiti. Pārējie dalībnieki turpina minēt atbildu šo jautājumu. Šadurska kungs ir gatavs atbildēt. Saukrasti. Arī nebūs pareizi. Turpinām laika atskaiti un turpinām spēli. Mums ir atlikuši šajā jautājumā tikai trīs spēles dalībnieki. Un 20 sekundes. Tātad, Kris Bergens Berģis ir gatavs atbildēt. Limbažu. Arī nepareizi. Atsimrazot, jautājums bijis grūtāks. Mums atlikuši divi spēles dalībnieki, kurš domā, ka varētu atbildēt nākamais. Laika atskaita tuvojas beigām. Diemžēl uz šo jautājumu nav izdevies atbildēt nevienam spēles dalībniekiem. Tas ir Varakļānu novads. Ah, tieši paliko, jā. Kāpēc Pagoru kungs un Kazičko kungs nemēģināja vismaz minēt? Nu, protams, varēja minēt, bet gribēju es konkrēti atbildēt, bet Varakļāni man noteikti es nenosauktu. Jā, bija citi varianti. Kazičko kungs? Nu, faktiski tas pats, jā. Ķeramies klāt nākamajam jautājumam. Kā sauc vienīgo Latvijas pārstāvi Eiropas Savienības tiesā? Nosauciet šeit vārdu un uzvārdu. Šadurs kungs, ļoti zibenīga reakcija. Kāda ir jūsu versija? Ziemele. Vārds? Ineta. Atbilde ir pareiza. Tālāk jautājums par... Šaduškam laba reakcija, nevaru viņu. Jā, reakcija ziņā konkurē ar Pagoru kungu. Tālāk jautājums par literatūru. Mans zelts ir mana tauta. Mans gods ir viņas gods. Nosauciet šo rindu autoru. Pagoru kungs domā, ka zina pareizo atbildi šo jautājumu. Rainis. Un atbilde nebūs pareiza. Turpinām spēli, gaidu pārējos atbilžu variantus. Šadurska kungs mēģinās atbildēt. Krišēns Barons. Arī dzem nepareizi. Ļoti zīmīgi vārdi. Mans zelts ir mana tauta, mans gods ir viņas gods. Vitenberga kungs nākamais ir gatavs atbildēt. Andrejs Pumpurš. Arī dzem nepareizi. Turpinām laika atskaiti atlikuši divi spēles dalībnieki – Kris Bergens Berģis un Aleksandrs Kazečkovs. Atlikušas 15 sekundes jūsu versijām. 4 arī dzene ir jānosauc rakstnieka vārds un uzvārds. Interesanti, ka šo jautājumu neizdevās atbildēt nevienam. Pareizi atbildi ir Rudolfs Blaumanis. Un šīs rindas, ja kāds varbūt tagad mēģinātu atcerēties, ir iemūžinātas Blaumaņa piemineklī. Atbilstoši valsts kontrolas likuma 1. Panta 2. Daļai valsts kontrole ir pakļauta vienīgi, tālāk saku izlaists vārds, kam ir pakļauta valsts kontrole. Šeit pirmais atbildēja Vitenberga kungs. Pirmais gatavs atbildēt Vitenberga kungs. Kāda ir jūsu versija? Seme. Atbilde ir nepareiz.
Turpinam spēli. Atlikušie spēles dalībnieki Kriss Bergans Berģis mēģinās nosaukt savu versiju, kam ir pakļauta valsts kontrole. Tautai? Atbilde ir nepareiza. Turpinam. Andrejs Pagors mēģinās savu atbildi. Valsts ieņemumu dienesta direktoram. Ļoti aktuāli, bet atbilde nav pareiza. Turpinam laika atskaiti. Atlikuši divi spēles dalībnieki. Kārlis Šadurskis ir gatavs atbildēt. Likumam. Un atbilde ir pilnīgi pareiza. Vai varat nosaukt, kas šobrīd ir valsts kontrolieris? Tas ir papildi jautājums, par kuru punkti netiek ieskaitīti. Kādreiz bija Krūmiņa? Neatceros. Roland Cirkus. Ir. Pilnīgi pareizi. Uz divu papildus vienu varētu būt sastiķēt. Tu uz nepareizajiem atbildi. Un punkts nedod. Ķeramies klāt nākamajam jautājumam. Nosauciet vietu Latvijā, kur atrodas šī piemiņas vieta, kuru varam paskatīties attēlā. Aiziet laika atskaita 30 sekundes. Pagaidām, joprojām nevienam no spēles dalībniekiem nav savu versiju, kur ir tā apdzīvotā vieta, kur atrodas šī piemiņas vieta. Jānis Vītenbergs mēģinās atbildēt. Es šaušu no gurna, es teikšu, ka Salspilī. Atbilde ir nepareiza. Gaidu citus variantus no pārējiem spēles dalībniekiem. Kura ir šī apdzīvotā vieta? Es jautāju. Labi. Kriss Bergans Berģis mēģinās atbildēt. Pamēģināsim šī jautājuma tradīcijās. Nu, tad labi, nu, Rīgā. Jā, šeit ir, droši vien, atbildot šādi, ir lielākas iespējas pareizi atbildēt, jo Rīgā ir vairāk pieminekļu. Bet atbilde ir nepareizi. Turpinam spēli, turpinam laika atskaiti. Andrejs Pagors. Tad pateiksim Vidzeme. Apdzīvota vieta. Vidzeme tomēr ir lielāka teritorija, ir jānosauc konkrēta apdzīvota okay. vieta. Tad Aluksnes novads. Nebūs pareizi. Bet Vidzeme bija pareizi. Gaidu atlikušo dalībnieku atbildes. Tomēr nē, nevienam nav izdevies paredzētajā 30 sekundžu laikā atbildēt uz šo jautājumu pareizi. Un pareizā atbilde ir Litene. Šis memoriāls godina represēto un nogalināto Latvijas armijas virsnieku piemiņu, un tā nosaukums ir Sāpju siena. Neatceros Litenē. Pēc raidījuma varēsiet paskatīties internetā, vai arī aizbraukt un apskatīties uz vietas. Gluži nesen Litenē biju, bet droši vien no visu jau mēs nevar izstaigāt. Neviens no klātsošiem Litenē nav bijis? Ne. Es esmu. Ķeramies klāt nākamajam jautājumam par amatiem konkrēti runāsim. Uz cik gadiem ievēlas Atvērsmes aizsardzības biroja direktoru? Jānis Vietenbergs ir gatavs atbildēt. Četriem. Atbilde nav pareizi. Kriss Bergans Berģis. Pieciem. Un atbilde ir pareizi. Te jāatgādina, ka sākotnēji saba vadītāja pilnvar termiņš bija 4 gadi, šobrīd tas ir pagarināts līdz 5 gadiem. Pilnvar termiņu skaits vienai personai nav ierobežots. Varbūt kāds atceras, kā sauc saba pirmo vadītāju? Kamaldiņš. Atbilde ir pareizi. Arī pa tukšo. Tālāk arī dzene jautājums gan par geogrāfiju, gan par valodu. Nosauciet pilsētu Latvijā ar visgarāko nosaukumu. Jānis Vitenbergs domā, ka ir... Es mēģinu būt pirmais, lai man ir iespēja vismaz atbildēt. Es teiktu, ka Daugavpils. Tomēr ir arī dzen garāki nosaukumi, tā kā šī atbilde nav pareizēm. Turpinām laika atskaiti. Kriss Bergans Berģis mēģinās. Jēkabpils. Ir vēl garāki nosaukumi Latvijas pilsētām. Kārlis Šadurskis mēģinās sniegt savu atbildi. Jaunjelgava. Šis šķiet ir garāks nosaukums, bet arī tas nav pareizs.
Tā, Aleksandrs Kazaškovs mums ir gatavs atbildēt. Valdemāra pils. Un atbilde ir pilnīgi pareizā. Un kurā novada atrodas, vai zināt? Tals. Tals novada, jā. Tieši tā. Es jau pieturos pie vecā nosaukuma sasmaka. Bet tagad gan ķeramies klāt šīs kārtas pēdējiem jautājumam. Nosauciet sociālos tīklos aktīvu personu, kurš ir bijis gan pasaules čempions olimpiskajā sporta veidā, gan Rīgas domas deputāts un 2021. Gadā nesekmīgi kandidēja citas pašvaldības deputātu sarakstā. Diezgan garš jautājums. Ceru, ka atbildēt būs viegli. Jānis Vitenbergs mēģinās. Ja reiz jūs nospiedāt nu, man ir stratēģija, ka es spiežu, un, lai un tad varētu atbildēt. Jā, un tad es domāju, nu, Viktors Štirbatiks? Kalzu? Viktors Štirbatiks. Nepareizi. Ko pārējie jūs domājat par Vitenbergu kunga piegājumu vispirms spiest un tad domāt? Taktika. Kazaškova kungs mēģinās, mums laiks vēl jā, ir pieteikami. Jā, Afanasijs Kuzmins. Nepareizi. Turpinam spēli un turpinam laika atskaiti, kurš ir gatavs atbildēt nākamais. Es atceros robežu no vēlēšanās Dukurs kandidēja, ja nevaldos, un netika ievēlēts. Bet tad ir, jā, tas tāds šāviens nedaudz no guļa. Jā, bet šī atbilde nebūs pareiza. Atlikuši divas spēles dalībnieki, Kārlis Šadurskis, Andrejs Pagors. Varbūt jums ir versijas? Tas bija arētais kaut kāds. Ir jāuzspiež... Laiks beidzās. Jā, laiks tomēr beidzās. Dimžēl neviens nav atbildējis pareizi uz šo jautājumu. Pareizi atbildi ir Valdis Valters. Oi, šito nepiedos tev. Kurā novadāju kandidē? Kalzu? Kurā novadāju kandidē? Ropažu novadā. Es nezināju, kurš bija. Jā, tad esam vairāk vai mazāk veiksmīgi noslēguši Viktorīnu saimnes labirintas otro kārtu. Tagad palaukosimies, kā dalībniekiem ir veicies spēlē līdz šim. Kopvērtējumā tabulā redzam, ka Vitenbergs trešajā vietā ar 70 punktiem, Kris Bergensbergs otrajā ar 96 un Kārlis Šadurskis arī pēc otrās kārtas ir līderos pirmajā vietā šobrīd ar 110 punktiem. Protams, vēl ir visas iespējas panākt izmaiņas mūsu rezultātu tabulā Viktorīnas trešajā kārtā. Tās nosaukums ir skaidrošanas mākslā. Tikpat svarīgi, kā zināšanas politiķiem ir prasme izteikties skaidri un saprotami arī dzen par sarežģītām lietām, kāds viņiem padodas, to pārbaudīsim šajā Viktorīnas saimes labirintas kārtā. Vēl pirms raidījuma dalībnieki izlozēja aploksnes ar vienu tā vai citādi ar politiku saistītu jēdzienu, bet šīs aploksnes drīkst atvērt tikai brīdī, kad aicināšu to darīt. Viktorīnas dalībniekiem šajā kārtā no klātesošo vidus būs jāizvēlas vienu spēles partneri. Spēles uzdevums izvēlētiem spēles partnerim pēc iespējas skaidrāk un ātrāk izskaidrot vai arī aprakstīt uz lapiņas rakstīto jēdzienu, to nenosaucot un arī dzen neizmantojot vārdus, kas šajā jēdzienā ir iekļauti. Spēles partnerim uzklausot šo skaidrojumu jēdziens ir jāuzmin un viņš drīkst izteikt neierobežotu minējumu skaitu. Skaidrošanai un minēšanai tiek dota viena minūte laika. Ja jēdziens uzminēts pareizi, abi spēles dalībnieki saņem 10 punktus, tātad abiem spēles dalībniekiem tiek 10 punkti. Ja minūtes laikā tas neizdodas, punkti netiek piešķirti. Pirmais savu jēdzienu skaidro Kārlis Šadurskis, kuru izvēlaties kā spēles partneri un arī dzen varam vērt pamazām vaļā aploksni. Vitenberga kungu ņemsim. Varam vaļā aploksni. Aiziet laika atskaita. Karl Pilets Sol. Egils Levits ir daudz runājis par šo lietu. Prembu. Nē, tas ir jēdziens vienā vārdā izsakāms. Patība. Un tas skar mūs visus. Tas skar to, ko mēs vēlamies panākt kā nācija. Brīvā, demokrātiskā, neatkarīgā valstī mēs
panākt, vēlamies to, kas ir svarīgi. Pamēģinu vēl. Vārds nav garš, tas ir saliktenis. Brīvība. Sastāv no divām vārdiem apvienots kopā. Un pauž to, ko mēs vēlamies. Valsts grib. Precīzi. Jā, tad gandrīz pēdējā sekundē tika uzminēts šis vārds. Nākamais iedziens skaidro Andrejs Pagors. Ar ko spēlēsit? Jā, varat atvērt. Ja Aleksandrs piekrīt, tad ar Aleksandrs. Aiziet laikā atskait. Viens vārds. Cilvēks, kurš piedāvāja arī palielināt minimumu gan pensionāriem, gan cilvēkiem. Viens vārds ministrs? Nē. Ir ministri, bet viņš ir neatkarīgs. Cilvēki pie viņa griežas, lai sūdzētu. Jā. Un atbildi tiešām ir pareiza. Ļoti ātri šo izdevās uzminēt. Turpinā Krīzes Bergans Berģis. Kam skaidrosiet, varat atvērt aploksni. Nu labi, tad Vītenbergs. Aiziet minūtes. Viņš labi min. Šlesers ar šo bija slavens, piedāvāja tur ievies un tirgojāmies ar viņām. Uzturēšanās atļaujas. Uzturēšanās atļauja, uzturēšanās. Termiņu uzturēšanās atļaujas. Jā. Atļauja. Jā, termiņu uzturēšanās atļauja. Pilnīgi pareizi atbilde, termiņu uzturēšanās atļauja. Tālāk Aleksandrs Kazačkovs. Kurš būs? Jā. Andrejs. Jā, varam vērt vaļā aploksni. Mhm. Aiziet minūtē. Ir tā, ka, piemēram, kāda nozare ir, tā nozare sniegs atbalsts, bet dažreiz atbalsta nepietiek. Un kas tas notiek? Ir viens vārds? Viens vārds, jā. Un kas notiek tad? Ja kādam nepietiek, tad varētu arī salikties vairākas nozaras. Ja? Apvienošana. Līdzīgi, un ko viņi dara? Kopīgi. Un ko viņi sniedz? Atbalstu. Un sinonims? Palīdzību. Un ja visi kopā sametās? Solidējas. Nē, bet ko viņi sniedz? Savadāk, kaut kāds savadāk. Nauda kopīga. Minūtes laikā pareizā atbildi nav izdevies noskaidrot. Pareizā atbildi ir līdzfinansējums. Piedodzēju. Es varu skatīties. Šokārt tad noslēdz Jānis Vitenbergs. Varam vaļā aploks, nekuru izvēlēties. Kam skaidrosiet? Laiks. Es lasu izdomāšu. Es pagāju kungu skaidrošu. Labi. Deputāts, kas paliek nākamais vēlēšanās aiz strīpas, ja kāds no priekšējiem kļūst par ministru, viņam ir? Viņam jāiet saimu. Jā, bet kāds sauc tas, tas process, kā viņš iekļūst? Ir ciets un antonīms vārdam ciets? Mandats. Jā, bet kāds? Antonīms ciets, pretējs vārdam ciets? Miks. Miks mandāts. Jā, atbildi ar paneiza mikstais mandāts. Ar to arī šobrīd noslēdzam Viktorīnas saimas labirints trešo kārtu. Redzējāt, kā politiķiem sokas ar jēdzienu skaidrošanu. Un tagad esam nonākuši līdz mūsu Viktorīnas daļai runas mākslā. Politiķiem, protams, ir jāprot ne tikai skaidrot procesus un lēmumus, bet arī uzrunāt sabiedrību. Aicinot kandidātus uz Viktorīnu, lūdzām sagatavot 90 sekundžu garu gadumijas uzrunu, kādu kandidāts teiktu 2022. Gada 31. Decembra vakarā, ja vēlētāji un liktenis būs lēmuši viņam kļūt par premjerministru. Un nu jau
spēles noslēgumā paskatīsimies, kā tad savu mājas darbu dalībnieki ir izpildījuši par šo spēles sadaļu. Punkti piešķirti netiks, bet uzrunu vērtēšanu atstāsim, protams, viskritiskākā žūrijas vēlētāju ziņā tiem, kuri skatās mūsu raidījumu. Un vēl atgādināšu, ka gadumijā vēlēšanas jau labu laiku būs pagājuši, tādēļ aģitēt balsot par savu partiju šajā 90 sekundžu uzrunā vairs nebūs vērts. Turpinām pulksteņa rādītāju virzienā šo kārtu ar savu uzrunu staisa Kārlis Šadurskis jaunā vienotība. Var sākt? Ja, jūs kam ar šeit? Dārgie draugi, mēs aizvedām pēdējās minūtes šajā 2022. Gadā. Šis ir bijis smagu pārbaudījumu gads Ukrainai, Eiropai, tā skaitā Latvijai, un visai pasaulē. Mēs ar prieku vērojam Ukraiņu panākumus frontē un Krievijas sakāves un pamatoti ceram, ka šis karš drīz noslēgsies. Līdz ar to arī energoresursu cenas atgriezīsies tū pirms kara līmenim. Mēs esam noteikuši cenu griezt elektrībai, gāzei un apkurei. Kā jūs atceraties, bija daudz diskusiju. Teica, ka griestu noteikšana mazinās stimulu taupīt. Un šeit studijā man pierāda pilnīgi pretējo. Viņi taupa. Viņi ir pat izslēguši dators, un tāpēc mana runa, ko es paņēmu uz ibatmiņā, nav lietojama. Tāpēc, dārgie draugi, teikšu galveno atziņu. Laimīgu, veselīgu, labklājīgu un mierīgu jauno gadu. Draugi, būs labi! Paldies! Jums gandrīz vēl pusminūte būtu atlikusi, bet... Ja izvēlējāties to neizmantot, tas nav nekas traks. Turpinām Andrejs Pagors, Latvijas Krievu Savienība. Jā. Mīļie Latvijas iedzīvotāji, jūs visi nesen 1. Oktobra izdarīja savu pareizu izvēli balsojot saimes vēlēšanas. Un šodien mēs valdība pieņemam svarīgus lēmumus. Pirmkārt, mēs samazinām algas gan ministriem, gan saimes deputātiem. Tagad, lai palielinātu algas sākuma jāpalīnā katram strādājušiem algas Latvijā. Otra lieta. Mēs samazinām kompensāciju visiem deputātiem un ministriem. Tagad visiem deputātiem tikai izdalīts etalons un 10 brauciniem. Tagad tautas kalpī būs tuvāk Latvijas iedzīvotājiem un varēs ar viņu komunicēties katru dienu. Šodien un vienmēr nav pieļaujams Latvijas tautas šķeltība. Līdz ar to tagad, kāds deputāts izteiksies ar naidu par savu tautu, tiks bargi sodīts. Latvijas Krievu Savienība uzskata, ka vienīgais Latvijai vērtība, tas ir cilvēki. Tāpēc mēs strādāsim, Latvijas Krievu Savienība bodas saraksts strādās visas tautas labu katru dienu. Priecīgu jums jaunu gadu! Arī šeit palika neizmantotas dažas sekundes, bet tālāk Kris Bergansbergs, Zaļo un Zemnieku savienība, turpinā savu vecgada uzrunu. Sveiki, mani mīļā tauta! Ir te aizvadīts vēl viens notikumiem bagāts gads. Gads, kurš palielinājis jau tā smago mūsu tautas nastu. Gads pilns neziņas, baila, baiļu un pat naida. Gads, kurš izmaksājis gauži. Es neliekuļošu un teikšu tā. Mēs esam ziemā, gan sezonālā, gan ekonomiskā. Gluži tāpat kā sezonālā ziemreiz pāriet, pāries arī ekonomiskā. Mūsu tauta pazīst ziemas, iespējams labāk, kā mēs to gribētu. Šis ir brīdis, kurā atmest sliktos paradumus, kurā apgūt jaunas prasmes, izglītoties un augt. Kurā parūpēties par savu veselību, kā fizisko, tā mentālo, kurā turēties kopā un atbalstīt vienam otru. Jaunības garā es teikšu tā. Mūsu tauta sasniegs visu, ko tā vēlas, bet tas nāks caur smagu darbu un laiku. Lai Dievs svētī Latviju un mūsu vareno tautu. Paldies! Paldies! Tālāk ar savu 90 sekundžu uzrunu Aleksandrs Kazačkovs, Sociāldemokrātiskā partija Saskaņa. Labvakar, Latvijas iedzīvotāji! Man ir liels gods pirmo reizi uzrunāt jūs šajā gada nogalē. Šis gads bija tiešām neparasts, sarežģīts un svarīgs mums visiem. Mēs saskaramies ar vēl nebijušiem izaicinājumiem. Tas ir karš Ukrainā, ekonomiskā krīze, cenu kāpums, darba un biznesa zaudējumi. Es gribētu pateikties no visas sirds, visai Latvijas tautai par to izturību,
pacietību un neatlaidību šajā grūtajos brīžos. Un es domāju, ka mūsu nākotne noteiks vairāki faktori, bet galvenie būs divi. Pirmais ir mūsu ekonomiskā izaugsme, noturība un centieni izlīdzināt situāciju ar mūsu kaimiņiem, un otrais – tautas saliedētība. Tāpēc, ka uz naida nevar uzbūvēt stabilu un ekonomiski laimīgo valsti. Šajās brīžos es arī gribētu dažas vārdus arī pateikt par mīlestību. Ja mīlestības nebūs, mēs nekad nedabūsim nedz jūsu atbalstu, nekad nesasniegsim planotus mērķus, un es gribētu teikt, ka mīlestība ir arī sasildījis mūs visus šajos ziemas vakaros. Es vēlu jums veiksmi, es vēlu jums atrast to mīlestību viens otrā un laimīgi nosvinēt šo gadu, laimīgi jauno gadu. Paldies. Ļoti precīzi iekļāvāties laikā. Uzruna sadaļa noslēdza Jānis Vitenbergs, Nacionāla apvienība Visu Latviju tēvzemē un brīvībai LNNK. Labvakar, Latvijas iedzīvotāji, labvakar, tautieši! Vecgada vakarā mēs nākam kopā ģimenes lokā, lai atzīmētu vecgada vakaru, lai atcerētos to, kāds ir bijis iepriekšējais gads, vērtējam paveikto un izrazām mērķi jaunajam gadam. Aizdītais gads Latvijai un visai Eiropai ir bijis daudz smagāks, nekā to bija gaidījis ik viens no mums. 24. Februāra rītā Krievijas armija iebruka Ukrainā. Tās šausmas, ko redzam šodien Ukrainā, vienā vai otrā veidā ir piedzīvojuši gandrīz visas Latvijas ģimenes. Man ir liels lepnums par savu tautu, jo par spīti ikdienas grūtībām latvieši ir palīdzējuši un turpin palīdzēt Ukrainas tautai. Beidzot esam atraduši balsis, lai ieviest skolās mācības valsts valodā, atbrīvotos no okupācijas simboliem un ierobežot Maskavas propagandu. Tagad palicis grūtākais – izravēt okupācijas sekas katram no sevis. Krievija, kā agresīvs kaimiņš, turpina apdraudēt Latviju un Eiropu, tāpēc priešlikums par valsts aizsardzības dienestu ir nepieciešams un atbalstams. Jo atbildība par savu valsti, tās neatkarību un demokrātiju gulsts uz mūsu, uz pilsoņu pleciem. Latvija ir viena īpaša misija, kāda nav nevienai citai pasaules valstī – rūpēties par latviešu nācijas fizisku un garīgu turpināšanos. Lūk, ceļa zvaigzņa jebkurā nenoteiktības vētrā. Paldies par izturību un izpratni! Lai visiem stipra veselība, ticība saviem spēkiem un gaiši 2023. Gads. Vitenbank Krupkungs gandrīz iekļāvās laikā, bet tomēr dažas sekundes pāri laikam pārvilka. Tomēr lielākai daļai dalībnieku izdevās ietaupīt laiku un cerams, ka tā būs arī uzrunās Saimā. Un tagad pienāca laiks pašam svarīgākajam. Viktorīna Saimas labirins pirmā raidījuma noslēgumā apkoposim visas šīs spēles rezultātus. Uz ekrāna tūdaļ redzēsim rezultātu tabulu. Tātad trešajā vietā Viktorīnas Saimas labirīns pirmajā spēlē ir Jānis Vitenbergs ar 100 punktiem, ļoti apaļš cipars. Tātad otrajā vietā šajā spēlē Kristis Bergāns Berģis nedaudz vairāk 106 punkti. Un uzvaru šajā viktorīnā savācot visvairāk punktu gūst Kārlis Šadurskis ar 120 punktiem. Saku paldies viktorīnas dalībniekiem par piedalīšanos veiksmi vēlēšanās, jo tālākais kandidātu un vērtējums, protams, ir vēlētāju ziņā. Tikamies nākamajā viktorīnas raidījumā, kurā piedalīsies pārstāvji no partijām Latvija pirmajā vietā, konservatīvie katram un katrai, progresīviem attīstībai par, kā arī apvienotais saraksts Latvijas zaļā partija, Latvijas reģiona apvienība, Liepājas partija. Saku paldies, ka skatījāties. Uztikšanos!